Re, viss ēters ir te! Astor pie Collis, Johannesa Brāms, Emīla Dārziņa un Raimonda Paulis Kaņdarbi klavieru salonā at 152 atklāja nu jau trešo Andreja Osokina brīvības koncertu. Līdzās minētajiem autoriem īpaša vieta programmā ir atvēlēta ukraiņu mūzikai, tādēļ, ka šogad festivāls skan kā atbalsts Ukrainai cīņā pret Kremļa militāro agresiju. Uz šo karu mēs pirmo reizi redzam tik tūplānā, katru dienu, ikdiena mums sākas ar tām ziņām, un tāpēc mums vajag rēģiet, un manuprāt, rēģiet sava profesija ir ļoti svarīga un ļoti pareizi. Vai nu atbalstot sava profesijas ukraiņu māksliniekus, vai nu runāt un sava mūzika iedvesmot cilvēkus un dot viņiem kaut kādu cerību. Ar cerību, mīlestību un cīņu par brīvību aizsākās koncerta programma. Tas bija fragments no ukraiņu dzejnieces Linas Kostenko poēmas Marusja Čurai. Oriģinālu valodā to iedzīvināja Mariupoles drāmas teātra aktrise Anna Nīmajere. Mūsu teātrī, kurš diemžēl vairs nepastāv, kuru sabombardēja, bija iestudējums Marusja Čurai, un tajā es spēlēju galveno lomu, tādēļ izvēlējos šo fragmentu. Tas man ir tuvs, un manuprāt, šobrīd arī atklāja gan visu to izmisumu, gan mūsu ukraiņu tautas cīņu par brīvību, ejot līdz galam un nepadodoties. Za svoju svobodu, kada ti nezdējošsi, iđoš da konca i nezdējošsi. Tāpat koncertā izskanēja arī ukraiņu tautas dziesmas Katrīnas Gupalo un Žorža Siksnas izpildījumā. Kopumā programma atklāja festivāla galveno atslēgu – brīvību, savienojot žandrus, kā arī teātra un dzejas elementus. Atklāšanas koncertā arī Girta Krūmiņa izpildījumā. Tā bija Velga Krīle un Marina Cvetājeva. Man vienkārši ir Marina Cvetājeva ļoti patīk, un šī bija, kā Andrejs man pagājušajā gadu uzaicināja, tā bija man iespēja to šo dzeju, es izvēlējos tāpēc, bet viņas abas kaut kādā ziņā sasaucās kopā, viņas ir līdzīgas gan pēc saviem likteņiem un tā. Koncerta muzikālo daļu papildināja klavieru duets Roksana Tarvide un Kaspars Bumbišs, bet programmas noslēgumā Žoržs Siksna vienoja publiku nodziedot muļķa sirdi. Nu, nebija gaidījis tik privāti un tik daudz emociju. Es esmu aizkustināta. Laikam būs grūti parunāt tiešām abas daļas un līdz sirdsdziļumu. Pavisam divu nedēļu garumā piecās kultūrvietās izskanēs seši koncerti. Piedalīsies Dita Lūriņa, Čulpana Hamatova, Raimonds Tiguls un virkne citu mākslinieku, ieskaitot mūziķus un aktierus no Ukrainas. Jānis Lācis ar Ķoms Kočarjāns, Latvijas televīzija.